Cēsmākas festivāls tā kā tuvojas savai izskaņai. Jau sestdienas 6. augustā ir galā koncerts Cēspils parka estrādē. Kas ir īpaši šī gada galā koncertā, ir faktiski viņš ir tāds eksperiments, jo vienā koncertā tiek iekļaut divu komponistu skaņdarbi. Mūsu paša Imanta Kalniņa oratorija Rīta cēliens un Filipa Glāsa 4. Simfonija Varoņu Heroes. Liekas, ka šie skaņdarbi varbūt savā starpā vienā koncertā īsti neiet kopā, bet viņu, varētu teikt, saknes ir saistītas ar 70. Gadu beigām. Patiesībā ir tā, ka Imanta Kalniņa sarakstīja 77. Gadā šo savu oratoriju, bet Filips Glāsa ir 96. Gadā, faktiski 20 gadu starpība, bet Filips Glāsa šo savu 4. Simfoniju rakstījis, iespaidojoties no šīs Bovija albuma Heroes, kurš ir taps šajā pašā 70. Gadu beigās. Kā arī otrajā daļā muzikālo materiālu papildinās režisora Dāvis Sīmaņa un gaisa mākslinieka Sergeja Kapustina kopdarbs. Tā būs video un gaisa instalācija, kas papildinās šī Filipa Glāsa 4. Simfoniju, būtībā atdzīvosies Pils parka estrāde. Būs interesanti skatītāji ne tikai klausīties, kas notiek uz skatuves, bet arī ir acīm baudīt kopējo, varētu teikt, šovu. Tas nenozīmē, ka festivāls ir noslēdzies, jo kopumā 5 laikmetās mākslas izstādes, kas ir apskatāms Cēsīs, būs tieši līdz 14. augustam. Mēs esam vēl nedēļu devuši laiku cilvēkiem apskatīt šīs izstādes. Un, tas ir gan vecajā Alas Brūzī, kas ir Baltijas mākslinieku laikmetīgās mākslas izstāde, gan fotogrāfa Jāņa Deināta personāla izstāde, un vēl vairākas modas mākslas izstādes, Sergeja Bugājeva izstāde, un vēl vairākas izstādes, kuras ir iespējas apmeklēt vēl arī pēc, varētu teikt, oficiālā noslēguma. Kā arī Cēspils pagalmā šis kino vakari vairāk vēl ir pieejami, ko var redzēt lielas franču kino filmas. Biļetes var iegādāties gan biļešu paradīzē, gan uz vietas pirms paša koncerta, kā vietas pietiek, jo Cēspils parka estrādē ir aptuveni 2000 sēdvietas, un arī būs iespēja, ja arī viss sēdvietas būs pilns, arī būs iespēja platu iegādāties stāvvietu. Izstādes ir pa ļoti demokrātiskām cenām, ieejas biļeti, lai apmeklētu pilnīgi visas izstādes, ir divi lati.